5 mūsu futbolistus soda laukumā. Un šeit citiens pa vārtiem. Miksone, vārti! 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 Super! 1-1! Karlīna Miksone izlīdzina rezultātu spēles 45. Minūtē. Un vajadzēja gūt vārtus līdz pārtraukumam. Miksone, 23. Komandas kapteine Sintija Čamane un 77. Valērija Gutkova, kā arī 13. Tatjana Baličeva. Nu, un kamēr es jums stāstu, jau pirmais gols mums šodien. Pirmais gols. Jā, nepaspēja jums pastāstīt starta sastāvus, kad Liepājnieces pārsteidz Viešņas ar golu. Tā, kad esam. Ir smūgis galvā, jā. Po perdavimu iš dešinės Karlīna Miksone. Mušo į tolimą į vartų kampą. Dabar jau lietuviams vėlgi reikia įvarčio, nes latviams 1-1 yra teigiamas rezultatas, jeigu rungtynės baigėsi taip. Tokiu atveju Latvijos laimi Baltijos taurę. O puikus perdavimas iš krašto. Puslaika beigās arī ar tiešo brīvstienu guvu ar Tatjana Baličeva. Kā būs tagad Tīla nesacīt Miksone un 2-2 izlīdzina rezultātu Karlīna Miksone spēles 88. Minūtē. Un kas par priekiem tribiņu tālajā galā, kur ir Liepājas atbalstītāji un kas par priekiem arī laukumā. Kartējo reizi mūsu uzbrukums var sākties. Te gan neveiksmīgi nospēlēja Viktorija Zečikova, bet ar bumbu ir Karlīna Miksone. Tās ir dienas 3-0! Karlīna Miksone, komandas kapteine, mūsu Latvijas futbola princese. Ar lielisku talsitienu un, protams, pārsteidza viņa Igauņu komandas vārtsardze Anastasija Zobela. Anastasija laikam negaidīja tādu iznākumu. Zaičiko mēģināja tur tālāk nogādāt bumbu, bet neveiksmīgi tā piespēlē, jeb veiksmīgi nospēlēja Igauņu aizsardzība. Bet te gan mums ir Karlīna Miksone ar bumbu. Sities pa vārtiem 4-0! Dubulto savu gūto vārtu skaitu Baltijas kausa turnīrā, proti šajā spēlē savus otros vārtus nokārto. Varēs piedāvāt, mēģināja piespēlēt Karlīnai Miksonei, Viktorija Zaičikova. Tieši tagad Karlīna Miksone saņem bumbu, sitiens pa vārtiem, tāls sitiens, salšā 1-2-0! Ko es jums teicu? Šis lietus, kas ir virms Torņakalna stadiona, varētu nākt arī mums par labu. Paskatāmies vēlreiz Karlīna Miksone. Para Latvijā, Latvijas laina būs mūsjošanā. Para Valtarīt, Rangenberg, reiz Karlīna Miksone. Goals for Latvia, Latvia leads 1-0. Goal scored by pair number 19, Karlīna Miksone. Olis meetriaga üle värava. Püstpall sinna ettetsooni ja on väravas! 69. Minuti nüüd lätlanad lähevad sellisest olukorrast juhtima. Karlīna Miksone on see, kes selle värava lööb. Ja nüüd on juba Eesti seis päris hapu. Keskväljalt antud püst sööt värava ette. Miksone saab selle natukene seda palli suunata. On ta olnud teisel poolel väga aktiivne. Vajadniecem apat tikt pāri centraliinie. Ja labs centreps uz tālo malu. Sitiens pa vārtiem un 1-0. Karlīna Miksone būs savus kārtējos vārtus šogad. Īstībā jāmēģina paskaitīt, jo vārtu ir ļoti daudz un kā alaž neordinārs veids, kā nosvinēt, kā atzīmēt vārtu guvu. Īstībā ļoti daudz variāciju, kā Karlīnas svin vārtus. Un viņa
Jūkas nav, proti varēs arī nākamgad spēlēt Latvijas 19 izlase. Miksone, Sītils, Stūrī un 3 pret 1. Karlīna Miksone būs izlases trešos vārtus un skatīsimies, kā svinēs kopā ar Skribina. Tālāk Miksone sodlaukumā izskrien un gūst vārtus 4-1, nebija viņa aizgugurē. Nebija taču, jā, Ūda varam priecāties visu kopā ar skatītājiem, kopā ar mūsu meitenēm. Jelenai Tarasovai pretuzbrukums Liepājā, 3-3. Miksone Šenberga Čamane dodas uzbrukumā. Karlīna mēģina pat individuāli tikt galā šajā epizodē. Sitiens pa vārtiem Stūrī un 1-0. Liepāja gūst pirmos vārtus šajā spēlē, kad komanda neiet. Komandas līdere rezultīvākā futbolista uzņemās iniciatīvu uz sevis un ļoti svarīgus vārtus gūst. Jo tomēr jāsaka labs sākums rīdziniecēm un nedaudz apslāpē vismaz uz brīdi cīņas sparu Anastasijas Ročēns trenētajai komandai Karlīna Miksone. Nu redzam šeit saraustīja vienu, otru pretspēlētāju Lorenz bija šeit un Dana Nikola Nikitina. Visas šīs trīs futbolists kopā spēlēja pagājušajā gadu 19 izlases.